Šonedēļ kultūras pilī Ziemeļblāzma savā sākotnējā mājvietā atkal atgriezies mecenāta un violmeistara Augusta Dombrovska jauno mūziķu konkursu, kurš notiek reizi trijos gados. Tas ir likumsakrīgi, jo Augusta Dombrovskis pagājušā gadsimta pirmajā desmitgadē nevien nodibināja atturības biedrību Ziemeļblāzma, bet arī ziedoja līdzekļus kultūras pils celšanai. Šonedēļ kultūras pili Ziemeļblāzma pieskandina Augusta Dombrovska jau 8. Starptautiskā jauno mūziķu konkursa dalībnieki. Kuplā skaitā pārstāvētas visas Baltijas valstis, piedalās jaunie mūziķi no Krievijas, Vācijas, Armēnijas un Ķīnas. Tās tomēr ir tādas profesionālu mūziķu sacensības. Pagaidām vēl tādi jaunākie tajā piedalās, vairākās grupās kā violnieki, altisti un čerlisti. Bet mēs redzam tādu nākotnes perspektīvu, cik spoži tā varētu būt. Man prieks, ka neskatoties uz visiem sarežģījumiem un krīzēm valstī, tomēr bērniem ir tāda vēlme nodarboties ar mūziku. Un patiešām tie ir ļoti talantīgi. Šis ir pirmais konkurss pēc rekonstrukcijas. Es domāju, ka tā ir arī jauna elpa, jauna iedvesma un jaunajiem māksliniekiem tā ir tāda viena no lielākajām pieredzēm spēlēt uz tik skaistas un skatuves, un tie, kas tiks finālā vēl kopā ar Latvijas Nacionālo orķestri, es domāju, ka viņiem tas savā mūžā būs liels notikums. Konkursa dalībnieku sniegumu var vērot jebkurš interesants, kā to bezbēlīgi dara. Konkursa jaunākais dalībnieks, vairāk starptautisko konkursu uzvarētājs un vasarā notikušā starptautiskā lielkoncerta Dzimuši Rīgā dalībnieks, desmitgadīgais Daniels Bulājevs. Es pats gribēju šajā konkursā piedalīties. Mani sacensības likti neietekmē. Labi jūtos, spēlējot gan mūsdienu, gan baroka, gan klasisko, gan viduslaiku mūziku. Papildus naudas balvai 800 eiro apmērā labākais vijolnieks, labākais altists un labākais čelists. Noslēdzošajā koncertā svētdien uzstāsies kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri. Koncertā skanēs Mocarta, Haidna, Mendelsona un Bacha mūzika. Madaru Dzīdzinters Spriņģis, Latvijas televīzija.